Šodien ir 6. jūnijs, un mana māsa svin savu dzimšanas dienu. Māja ir pilna meitenēm, bet es esmu izlēmis savu degunu izbāzt ārā no savas istabas tikai tad, kad viņas ies oļot. Dažas no viņām pat izteica domu iet peldēties. Es gan nezinu, vai tā ir laba doma. Ideja par peldu man šeit nepieņemama, jo es pats esmu saslīpis un līdz vakardienai es nedrīkstēju pamest dzīvojamās telpas. Bet nu jau es jūtos daudz labāk, tāpēc es izgāju pasīties, kā viņam tur sokas. Ai, jūs stulbas? Jūs zināt, kas tagad ir pa datumu? Sestais. Jā. Jūs taču neesat normāli. Ko jūs domājat, viņas ir normāls? Bet tas taču nav, man pieņemam. Ir karsts. Labi, karsts ir, kad ūdens ir augsts. Nav. Ir kā pārbaudi. Es zinu, vai ūdens ir karsts. Es zinu. Neviens normāls cilvēks tagad neiet peldēt. Viņas iet. Ja tagad iet peldēt, tas ir īstais mirklis un cilvēks saslims. Viņas saslims. Kāda ir sajūta, ka tevi tāds draudzenis? Baigi labāk. Jā? Jā, es tevi paskatīties. Nu, prieks skatīties uz muļķiem, vai ne? Jā. Un kā tev? Tev var prieks skatīties uz muļķiem? Pagi nostājies tā, lai tā saulītas pie smokāšu. Jā, va. Ko tu domā par viņu aktivitātēm? Normāli cilvēki. A, kā tev šķiet? Kāpēc tu nepeldi? Jā, jau tas ir normāli. Ūdens izrādījās patiešām ļoti silts. Pašam ļoti gribējās nopeldēties, bet ko nedrīkst, to nedrīkst. Nu, pienāks arī mana kārta, kad es uzsākšu savu peldu sezonu. Vai gribējās. Ūdens tiešām bija silts. Vismaz mūsu peldu vietā, mūsu bīķītī. Aiziet, aiziet! Nu, aiziet, mači iekšā. When I met you in the summer to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, Brawls TV.